Re, viss ēters ir te! Valsts kontrole šodien publisko veikto pārbaudi Nacionālo bruņoto spēku personāla politikā veikto pasākumu efektivitāte. Un par secinājumiem un arī ieteikumiem šorīt mēs vairāk jautāsim valsts kontrolierim Rolandam Irklim. Ar viņu šobrīd esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Revīzija par Nacionālo bruņoto spēku personāla politikas efektivitāte ir otrā revīzija valsts kontrolas revīzija ciklā par cilvēku resursiem bruņotajos spēkos. Iepriekš revīzijā vērtējāt zemesardzes attīstību. Kādi ir būtiskākie šajā revīzijā vērtētie jautājumi? Jā, nu, pirms ar sāktu ar labo, droši vien tas labais ir tas, ka kopš 14. Gada, kad sākās pirmais Krievijas iebrukums Ukrainā, bruņotiem spēkiem ir paredzēts lielāks finansējums, ir vēl veikta attiecīga atlīdzības reforma, un mēs redzam, ka karavīru skaits salīdzinot ar 14. Gadu profesionālajos bruņotos spēkos ir pieaudzis. Bet vienlaikus šobrīd mēs novērojam arī negatīvu tendenci, proti jau 2021. Gadā gandrīz vienāds skaits bija rekrutēto un atlīdzināto karavīru skaitam, proti diezgan būtisku saruka no jauna rekrutētie karavīri un vienlaikus pieauga atlīdzinātie karavīri. Līdz ar to nu, mēs varam novērot, ka šī tendence nav šobrīd pozitīva un ilgtermiņā mums varētu būt grūtības palielināt profesionālo karavīru skaitu un sasniegt valsts politikas dokumentos nosprostos mērķus. Jā, nu viena no valsts politikas mērķiem ir, protams, pēc iespējas plašāk garantēt valsts drošību, ņemot vērā, jo īpaši, ka starptautiskā drošības situācija ir tik kardināli mainījusies. Ko liecina veiktās revīzijas rezultāti? Vai Nacionālajos bruņotajos spēkos ir radīti visi nepieciešamie priekšnoteikumi, tāda kvalificēta, motivēta, arī pietiekami liela jauna personāla rekrutēšanai un noturēšanai, būtiskākais arī noturēšanai tieši profesionālajā dienestā? Jā, nu šeit mēs redzam vienu no galvenajām problēmām, un tas ir tas, kad pietrūkst tieši jauno karavīru. Un faktiski mēs redzam, ka uz šī gada sākuma bija nedaudz 1000 karēvju un vienlaikus bija vairāk kā 5000 virsnieku un instruktori. Respektīvi virsnieku un instruktori ir krietni vairāk nekā karēvju. Un tas, ko mēs redzējām revīzijā, ir, ka faktiski tie, kas jau ir ilgstošāk dienestā, tie dienestā arī paliek. Bet tieši grūtības piesaistīt jaunus karēvjus, kā arī ir ļoti liels atvinātos skaits pirmajos gados, piemēram 20. Gadā, pirmajā gadā pēc dienesta uzsākšanas vairāk kā 20% pārtrauca dienestu. Kopumā aptuveni 60% vai vairāk atvaļinās pirms līgumā noteiktā termiņa. Tā kā viena no lielākām problēmām, kam ir jāpievērš uzmanība, ir kā piesaistīt jaunus karavīrus, lai mums būtu jau sākotnēji vairāk. Un otrs ir, pēc tam, ka viņi ir piesaistīti, rast veidus, kā viņus pēc iespējas labāk motivēt. Un šeit mēs arī apskatījām dažādus piemērus, tā skaitā no citām NATO valstīm, piemēram no Kanādas, un revīzijas ziņojums satura diezgan daudz ieteikumus par to, kurā virzienā skatīties, kā motivēt gan caur atlīdzību, gan arī caur citiem veidiem, kā ģimenes iesaisti, karjeras izvēles, elastīgāki līguma termiņi un tam līdzīgi. Tā kā ir piemēri, pēc kuriem vadīties, un mēs sagaidām, ka aizsardzības ministrija šo ģimtu ārā un pilnveidos šo te personālu politiku. Ja nāk secināt, tad, ka Latvijā Nacionālo bruņoto spēku jauno speciālistu piesaistu noturēšana ir izaicinājums. Nu, viens no faktoriem varētu būt atalgojums. Kāda loma tas spēlē un cik konkrēti spējīgi atalgots ir speciālists profesionālajā dienestā? Mēs šobrīd arī varēsim, skatītāji varēs redzēt šo infografiku, paskaidrot nedaudz plašāk par to atalgojumu. Jā, un attiecībā uz atalgojumu arī tad ir, varam redzēt, ka ir diezgan daudz uzmanību pievērst virsnieku un instruktoru amatiem, un attiecīgi tur atalgojums ir samērā konkurētspējīgs virs vidējā valstī. Savukārt, attiecībā uz jaunākiem karavīriem, tātad karējiem, diškarējiem, šis atalgojums šobrīd faktiski tikai sasniedzis to vidējo attiecības līmeni valstī. Līdz 19. Gadam faktiski mēs tikai mēģinājām atjaunot to atalgojumu līmeni, kāds tas bija pirms krīzes. Tad faktiski 19. Gadā šis līmenis tiek sasniegts, un šobrīd tas jau nedaudz pārsniedz. Ņemot vērā atalgojuma tendences, kas mums ir valstī, tad ir, protams, vienmēr jāskatās līdzi, lai šis atalgojums karavīriem būtu pēc iespējas konkurētspējīgs. Un ko mēs arī revīzijā esam secinājuši, ka pirmajos posmos dienestā ir iespējams arī maksāt nedaudz vairāk, varbūt nedaudz pāri produktivitātei, jo tiek sagaidīt, ka šis karavīrs dienestā paliek ilgāk un attiecīgi šī pievienotā vērtība no viņa
rodās laika gaitā. Sakiet, lūdzu, vai no jūsu veiktās revīzijas, no valsts kontrolas veiktās revīzijas, var secināt, ka neskatoties uz to, ka aizsardzības nozarē ir garantēts finansējums, ir šī IKP daļa konkrēti iezīmēta un tā arī bez jebkādiem kompromisiem tiek novirzīta nozarē, tad joprojām finansējums ir nepietiekams, vai arī runa ir varbūt par finansējumu sadalījumu? Varētu būt arī runa par finansējumu sadalījumu, jo faktiski tā statistiskā pieredze liecina, ka personālam var tērēt līdz pat 50% no finansējuma, attiecībā arī 50% iet infrastruktūrai un dažādām tehnoloģijām, ieročiem. Tad mēs Latvijā neesam noteikti sasniegušos 50%. Mums ir mazāk izdevuma daļa tieši attiecībā uz personālu, tā kā noteikti var skatīties arī tajā virzienā, kā šis finansējums tiek sadalīts. Un, kā mēs zinām, šobrīd ir iecer palielināt vēl aizsardzības finansējumu, līdz ar to svarīgi ir tieši, ko mēs darām ar šo te finansējumu palielinājumu. Cik tad šobrīd procentuāli tiek novirzīts tieši atalgojumam? Ja nemaldos, tas ir starp 30-40% šobrīd. Bet nu, jūs sarunas sākāt, ir labie faktori, un tad sanāk, ka šī revīzija, teiksim, parāda, ka ir labi, bet tomēr varētu būt labāk, vai ne? Tieši tā, proti, novērojam būtisku uzlabojumu kopš 14. Gada, bet vienlaikus šī revīzija arī dod ieteikumus, kur skatīties tālāk, kā sistēmu pilnveidot, lai tā būtu ilgtspējīga, lai mums būtu pēc iespējas daudz arī jauno karavīru skaits, un kopumā mūsu profesionālais dienests būtu lielāks un sasniegt tos mērķus, kādu mums šajos apstākļos ir nepieciešami. Nu, ko, lūkosim, vai šī ieteikuma tiek ņemt vērā, bet sarunas noslēgumā jautājums par citu tematu. Mums jau tūlīt uz sarunu pievienosies zemesardzes komandieris Egils Leščinskis. Ja pareizi saprotu, tad šogad esat devis arī zemesargas zvērestu. Jūs nedaudz varbūt pastāstīt par to, kā tad notika jums pamata apmācība kurs un kāda šobrīd ir tā ikdiena zemesargam. Un kāpēc vispār izlēmāt pievienoties zemesardzei? Jā, nu motivācija droši vien tāda pat kā daudziem citiem, redzot notikumus un Krievijas iebrukumu Ukrainā. Tātad, nu, ir skaidrs, ka ir pašiem būs jāizstāv savu valsts, un jo labāk mēs paši spēsim to aizstāvēt, jo arī vairāk mēs varam rēķināties ar citu palīdzību. Un jā, zvērests nodeva zīmīgā datumā 1. Maijā, satversmes sapulces sasaukšanas dienā, un šobrīd esmu pabeidzis pamata apmācību kursu, un kādā ziņā pieredze bija ļoti interesanta, un milzīgs paldies arī instruktoriem un mirsniekiem, ar kuriem sanāca sadarboties. Šis ir arī droši vien viens būtisks aspekts par karavīru motivāciju. Attiecīgi tādi motivējoši un interesēti instruktori un virsnieki ir viena no tiem, kas noteikti spēja noturēt dienestā pieciespēc daudz jaunos karavīrus. Tā kā droši vien ir vērts arī piestrādāt instruktoru un virsnieku profesionalitātes, lai viņi tālāk spētu motivēt un aizraut jaunos karavīrus. Nu ko, gan personīga pieredze, gan arī revidentu secinājumi. Paldies liels par sarunu šeit. Paldies. Paldies. Rolands Irklis, valsts kontrolieris šodien rīta panorāmā.